Jēkabpils novadā valsts meža teritorijā atrodas unikāls arheoloģisks un kultūrvēsturisks komplekss – Slates sils. Tajā apzināti pagaidām lielākie Latvijā zināmie agrā un vidējā dzelzs laikmeta baltu kapu lauki. Šis sils ir nosedzis un tādējādi pasargājis senvietu ansambli, par kuru saglabājušās liecības arī folklorā. Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde ik gadu apseko ap 700 pieminekļus, lai pārbaudītu to stāvokli un precizētu atrašanās vietas. Šogad vienā no tādām pārbaudēm, pateicoties akciju sabiedrības valsts meži darbinieka iniciatīvai, izdevies precizēt vēl viena senkapu uzkalniņa atrašanās robežas. Veicot kārtējos darbus mežā, vienkārši ieraudzīju interesantu uzkalniņu. Un kādreiz man bija paveicies piedalīties Jura Urtāna ekskursijā, ko viņš veica mūsu darbiniekiem uzņēmuma. Un līdz ar to jau es apmēram zināju, kā tas viss izskatās. Pamanījis uzkalniņu Ilgvars ziņoja par to valsts meža kolēģiem, kuri attiecīgi nodeva informāciju Nacionālā kultūras mantojuma pārvaldei. Savu artavu senkapu uzkalniņa robežu precizēšanā devuši arī sezonai neraksturīgie laikapstākļi. Šajā gadījumā mums bija zaļā ziema, un šo reliefa veidojumus visvieglāk ir redzēt bezlabotā stāvoklī. Jo vasarā traucēja lapas, un tad mums bija veiksmīgi apsekojumi. Slates sils ir viens no daudzajiem kultūrvēsturiskajiem objektiem, kas atrodas valsts meža teritorijā un kuru valsts mežiem jāapsaimnieko. Tāpēc īpašu darbības noteikumu ievērošana šādos gadījumos viņiem nav sveša. Mēs jau arī zinām šos nosacījumus, kas galvenokārt ir. Tātad neveikt reliefa pārveidojumus, nebraukt pāri ar tehniku, nebojāt zemsedzi. Nu, teiksim, plānota darbība kopšana vai ciršana ir atļauta. Bet ļoti saudzīgi. Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde ļoti atzinīgi vērtē ar Latvijas valsts mežiem izveidoto sadarbību kultūras pieminekļu aizsardzības jomā. Katram piemineklim ir, teiksim, uzdevums ir atkarīgs no pieminekļa īpašnieka. Un Latvijas valsts meži, teiksim, viņiem ir profesionāli, viņi nodarbojas ar pavisam ko citu, bet viņi arī izprot, ka tas mantojums tā ir tā vērtība, pašai sabiedrībai. Tā ir viena no tām iestādēm, kas papildu savai profesionālai darbībai. Teiksim, tā pievienotā vērtība ir tas, ka viņi saglabā arī mūsu nacionālās bagātības. Tās vēstures liecības, kas atrodas zem zemes, ir īpaši svarīgi saglabāt, jo tās iespējams satur vēl nezināmus faktus par vēstures pirmsākumiem. Vai tur plānots izrakumi šobrīd man nav zināms, bet es domāju, pats galvenais ir aizsargāt. Jo arheoloģija nav tā, ka mēs uzreiz skrienam un rokam. Arheoloģija vairāk ir tendēta uz saglabāšanu, jo zinātne attīstās, arī tehnika attīstās. Baltu veidoto senkapu uzkalniņu reliefu skatā no augšas vizuāli varētu asociēt ar mēnesi skrāteriem. Tagad Latvijas valsts mežiem būs iespēja papildināt Slates sila kartogrāfisko materiālu, precīzi iezīmējot tajā vēl vienu uzkalniņu un šo teritoriju apsaimniekot atbilstoši tā nacionālās bagātības statusam. Evelīna Elksnīte, Kaspars Daņļevičs, Vidusdaugavas televīzija.